Ar mērķi pievērst uzmanību un rast risinājumu daudziem lauksaimniecības nozarē sasāpējušiem jautājumiem, kas iestrēguši politiskajos un ierēdniecības gaiteņos, Latvijas zemnieki uzsāk protestus reģionos. Nozars pārstāvji atzīst, ka birokrātiskās prasības un valdības pārstāvju vienaldzība draudz samalt lauksaimniecības nozari. Uz interviju šorīt esam aicinājuši biedrības zemnieku saima valdes priekšsēdētāju Juri Lastiņu. Labrīt. Labrīt. Vēl aizvadītajā piekdienā bija vairāku stundu ilgas sarunas ar zemkopības ministru Armandu Krauzi un pēc tikšanās ministrs sacīja, citēju, pēc sarunām ir pārliecība, ka par lielāko daļu mēs esam vienojušies un darbi ir izdarāmi ar atsevišķiem izņēmumiem, kas, protams, nav realizējami ātri un arī nav realizējami tikai ar zemkopības ministrijas palīdzību. Citādi beigas, kādēļ lauksaimnieki tomēr streiku neatcēla? Jā, šāds teksts bija arī pēc slams tikšanās 2. Novembrī, precīzi tieši tās pats, tikai mēs pagājuši 3 mēneši, mēs neesam sagaidījuši konkrētas rīcības. Jā, konceptuāli mums nav pretrunu šajos jautājumos, bet mūs kā lauksaimnieks neapmierina tas, ka nav pretī arī nākotnes rīcības. Nav jau šo padarīto darbu. Termiņu, datumu, jā, arī. Nav ne termiņu, ne datumu. Par tiem mēs arī vienojāmies arī piekdienas sanāksmē. Ir konkrēti datumi, ir atbildīgie departamenti. Arī mēs uzsvērām to, ka šajā procesā ir jāiesaistās ne tikai zemkopības ministrei, šeit ir jāiesaistās arī valdībai, jo jautājuma bloks ir gana sarežģīts, un tas ir arī risināms Eiropas Savienības līmenī. Un, protams, zemkopības ministrija vien pat to nevar atrisināt. Tātad mums nav šobrīd vairs vajadzīga labā griba, mums ir vajadzīgas konkrētas rīcības. Jā, kā minējāt, kopš šīs ārkārtas lauksaimnieku sapulces pagājuši 3 mēneši, dzirdējām arī tādu viedokli, ka lauksaimnieku uzskata, ka ministru prezidenta nesadzirda. Lauksaimnieks šo mēnešu laikā neizdevās arī, teiksim, uz sarunām uzaicināt ministru prezidentu, lai runātu, lai aktualizētu šo, jo, kā minējāt, no zemkopības ministri vien pat netiks galā. Nē, nav mums bijis tāda iespēja arī premjera, nav izrādījis šādu iniciatīvu, jāatzīst, kad kopš piekdienas, ne, kopš protesta izsludināšanas, tātad zemkopības ministrija ļoti ātri saorganizēja šo sanāksmi, kas ilga 4 stundas. Kārtējo reizi, jā, ir apliecinājums, ka mēs darīsim, mēs domāsim, mēs rīkosimies. Nu, ko šodien nevar izdarīt ātri? Ja mēs ņemam pirmo jautājumu, Krievijas graudu importa aizliegums. Ja, tātad mēs ar pārejas periodu februārī tur domāsim, risināsim. Nu, vismaz konkrēts laiks. Ļoti konkrēts Šobrīd. Laiks. No novembra ir pagājuši 3 mēneši uz atsevišķiem jautājumiem. Tas nav vairs konkrēti. Ja mēs varējām Saeima pieņemt lēmumu par brīvdienas piešķiršanu pēc hokejistu trešās vietas iegūšanas 5-6 stundu laikā 12. Vakarā paziņot, kur ir problēma šeit to paši izdarīt? Ir tikai vajadzīga labā griba, vairāk nekas. Vai tas jautājums ir mazsvarīgs? Ja mēs šodien redzam, ka armijas ēdinātājs importē pārtikas produktus no Krievijas, tas ir nacionālās drošības jautājums. Šeit neiet runa vairs par lauksaimnieku interesēm. Te ir ar steigu jāķerās un jārīkojās, nevis vēl jādomā un jāplāno un pārreiz periodu jānosauc. Tā ir viena no prasībām. Kas vēl šajās prasībās ir no lauksaimnieku puses? Pārtikas produktu imports no Krievijas un Baltkrievijas, Ukrainas graudu tranzītu veicināšanu uz trešajām pasaules valstīm, jo tas arī, mēs redzam, Polija, Ungārija, šīs valstis arī saskarās ar šo jautājumu. Birokrātiskais sloks, samazinātais PVNs augļiem un dārziņiem 5%. Kāpēc ir šī situācija? Tāpēc, ka valdība vispirms nolēma vasarā, būs jums 21%, ar lauksaimniekiem jau nebija komunikācija. Tad, kad lauksaimnieki sāk buntoties, nu labi, tad mēs ar jums parunāsim. Nē, tā tās lietas nenotiek. Ir jābūt kopdarbam, lai mēs to Latviju būvētu, lai Latvijas lauki pastāvētu, lai Latvijas skolas pastāvētu. Tas ir kopdarbs. Nevis nostādīt faktu priekšā. Ja nostādīt faktu priekšā, rezultāts būs šāds. Kas ar birokrātiju nozarē? Arī nekas jau nav mainījies. Arī slampē apsolījies šīs pārvaldības sistēmas, kas nefunkcionē, kas ir pilnīgi atžgārni uzbūvētas, kas prasa katra soļa atskaiti nezināmā veidā, ievadot datus, viņi var nesaglabāties. Tas ir anormāls birokrātiskais sloks, tā ir neizdarība no ministrijas puses, kas netika atcelta. Šobrīd ar mums piekdiena ir vienošanās, jā, ka to atcels. Mēs gaidam normatīvos aktus, kas konkrēti to norāda, nevis atkal atstāt lauksaimnieku neziņā. Kāda ir informācija, cik daudz lauksaimnieku šodien protestos piedalīsies? Protestu piedalīsies vairāk kā 1000 tehnikas vienības, un
provizoriski ap 1500 dalībniekiem būs. Bet lauksaimniecības organizāciju sadarbības padome pat laban negrasās piedalīties. Vismaz viņi saka, ka nav pamata īsti šobrīd protestiem, no tāds skaidrs pamatojums. Ļoti dīvaini ir visu šo organizāciju attieksme. Ja pirmais jautājums – pārtiks produktu imports nav aktuāls šīm organizācijām, jūs pirms mirkļu runājat par veselīgu pārtiku skolās. Ko tad mēs liksim uz galda Krievijas produktus? To šīs organizācijas piedāvā. Ir jādomā, ko runā, un no šiem principiem, stereotipiem mēs norobežosimies no tā, ko runā pārējie lauksaimnieki, nu viņi nonāk pretrunās. Arī piekdien neviena no šīm organizācijām neiebilda pret šiem punktiem. Birokrātiskais sloks kādam lauksaimniekam ir pa maz, vaik vairāk, šeit viņš ir ietverts. Kādēļ ir atšķirīgi viedokļi šajās organizācijās? Lauksaimnieku vidū vispār. Jā. To ir jāprasa viņiem, bet viens no iemesliem ir šī organizācija finansēšanas avots. Kāds tas ir? Tas ir valsts. Tie budžeta līdzekļi, kas tiek ieguldīti šajās organizācijās un šajās organizācijās, dimžēl, bet nav apakšā segums no lauksaimniekiem. Kādai organizācijai tiek vairāk, kādai mazāk? Jā, bilants ir ļoti dažāds, bet ir organizācijas kā LOSPS, kuram šis valsts dotācijas sastāv pa 90% no kopējā budžeta, zemnieku saimē tas sastāv 6% no budžeta. Bet jūs, zemnieku saime, no Eiropas fonda naudām cik saņemat? 25 tūkstoši, LOSPS saņem 240 tūkstoši, bet neiet runa šeit par naudu. Šo protesta akciju neorganizē neviena organizācija, neviena. Tā ir lauksaimnieki. Lauksaimnieki var tikai šādu protestu izveidot, mēs tikai koordinējam. Nav organizācija, kas var sacelt kājās tik daudz lauksaimnieku, un nav organizācija, kas to var aizliegt darīt. Mm-hmm. Kā redzams, arī daudz viet citur Eiropā lauksaimnieki neklusē, arī Vācijā, Francijā, Beļģijā. Tātad prasības, kas ietekmē nozari, ir tiešām daudz viet, ir tiešām arī nepieciešams atrast risinājumu. Cik ilgi, jūsuprāt, norisināsies šie protesti Latvijā vai līdz Rīgai arī tiks lauksaimnieki ar tehniku? Situācija ir sekojoša. Šodien ir miermīlīgas protesta akcijas reģionos, kas sabiedrībai, diemžēl, bet radīs neērtības. Tas ir neizbēgami. Tātad uz komunikāciju mums ir iznākusi zemkopības ministrija, kas ir apņēmusies konkrētas darbus paveikt, cik man zināms, arī pa brīvdieniem ir pastrādāts, jo mums ir datumi 7., 8., 9. Finanšu ministrija iznākusi uz komunikāciju 8. Februārī mums tikšanās ar Finanšu ministriju, lai mēs vienotos par metodiku attiecībā uz samazināto PVN augļiem un dārziņiem, kas netika pirms tam paveikts. Pa brīvdienām uz komunikāciju ir iznākusi saimes priekšsēdētāja Mieriņas kundze, tātad par cik šis jautājuma bloks skar arī saimu un deputātus. Arī šis tātad mums plānojās jau risinājums konkrētas darbības. Vienīgais, kas mums iztrūk šajā visā kopumā, ir premjera. Bet tātad šīs nedēļas laikā šīs tikšanās, un teiksim, kā jūs sakat, iznāk pretī, tas nozīmē, ka arī šīs nedēļas laikā vislaik būs protesti. Bet miermīlīgi, ja? Nu, jā. Vienu dienu mums norit miermīlīgi protesti. Mēs ļoti ceram. Šodien mēs ļoti ceram, ka valdība to sapratīs, šo mājienu, jo, kā mēs redzam, tad gan slampi, gan šodien aktivizē, stimulē šo valdības un attiecīgi iesaistīto politiķu darbības, rīcības. Ja mēs nevienosimies par konkrētiem datumiem, tad, protams, mēs pēc nedēļas, precīzi šajā pašā, pirmdienā, 12. Februārī, būsim Rīgā. Tad šodien jūs prognozējat vienoties par konkrētiem datumiem? Šodien mēs nevienosimies. Ir nedēļa laiks, kad mēs varam vienoties. Ja nē, tad pirmdien, 12. Februārī, mēs esam Rīgā. Vai pastāv kāda iespēja, ka kādā brīdī jūs arī prasāt zemkopības ministru Armanu Krausu demisiju? Nav šādas dienas kārtības jautājums. Jāatzīst, mums pēdējā gada laikā ir bijuši trīs ministri. Katra ministra maiņa atkal ir atkal nokavēts laiks konkrētām darbībām. Mums nav laiks, jo viens no cēloņiem, kāpēc ir protesti, tāpēc, ka rīcība no valdības puses ir ar nokavēšanos 2 mēneši. Gan altuma programmas ieviešana, birokrātiskās slogas samazināšana, šo līdz sistēmu pārtraukšana, importa, Krievijas-Baltkrievijas importa lēmuma tūlītēja pieņemšana. Tie visi ir laika nogriezni novēloti lēmumi,
kāpēc mēs arī esam šodien šeit un pēc nedēļas iespējams Rīgā. Tātad vismaz pagaidām atbildīgiem ministram uzticība ir? Jā. Tas Labi. Ir skaidrs arī. Un kā minējāt, jā, apmēram 1000 tehnikas vienības šodien, apmēram 1500 protesta dalībnieki šodien būs. Un, protams, ar to ir jārēķinās arī nu, dažādiem visiem iedzīvotājiem, kas protams, dažādās Latvijas pilsētās, kopskaitās 16, jo tur var būt arī satiksmes dažādi ierobežojumi un apgrūtinājumi. Paldies par sarunu, Paldies. Mēs sakosim līdz, kā minējāt, jā, tad šodien šie miermilgie protesti. Ja nebūs tālākas vienošanos, tad nākam pirmdien protesti turpināsies.